Re, viss ēters ir te! Nākamnedēļ pilnībā mainīsies sabiedriskā transporta biļešu veidi un tie cenas. Brauciena biļetes vietā būs 90 minūšu biļete un tā maksās 1,50 €. Bet mēneša biļetes cena būs zemāka nekā līdz šim. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Par cenu izmaiņām Rīgas sabiedriskajā transportā esam jau vēstījuši. Biļešu veidu skaits ievērojami samazināts, un būtiski lētāka būs mēneša biļetes cena – 50 € vietā 30 €. Izmaiņas stājas spēkā jau nākamnedēļ. Uzņēmumā Rīgas satiksme norāda, ka tagad iegādātās biļetes būs derīgas arī pēc jauno cenu stāšanās spēkā. Šīs iegādātās un iesāktās biļetes var droši izmantot līdz 2. martam. Uzņēmumā norāda, ka jau tagad iespējams iegādāties arī jaunās biļetes. Tās aktivizēt gan varēs tikai nākam pirmdien. Iegādājums ir tieši tajās pašās tirdzniecības vietās, kur līdz šim. Biļetes būs iegādājums tajos pašos veidos kā līdz šim. Izmaiņas būs koda biļetēm. Caur Rīgas satiksmes lietotni varēs iegādāties teju visus biļešu veidus. Vienīgais izņēmums ir braucienu atlaižu saņēmēji. Uzņēmumā norāda, ka pagājušajā nedēļā bija traucēta koda biļešu darbība, bet tagad tā atjaunota un traucējumi saistīti ar jauno biļešu veidu pievienošanu lietotnei. Bez šīs darbības mēs iztikt nevarējām. Viss tika arī pārlikts uz jauniem, jaudīgākiem serveriem. Jā, sanāca aizķeršanās, bet pat labi viss strādā, un mēs ceram, ka turpmāk vairs nekādas aizķeršanās noteikti nevajadzētu būt. No 2. janvāra cilvēki pensijas vecumā, kur turpin strādāt un ir deklarēti Rīgā, varēs braukt bez maksas. Pirms tam gan jāaktivizē atlaide. Arī šiem pasažieriem nav nepieciešams jauns ētalons vai kaut kas jāpārformē. Viņam esošajā ētalonā jāpieiet pie biļešu automāta un jāielādē šī 100% atlaide. To līdz šim izdarījuši 5000 cilvēku. Uzņēmumā atgādina, ka 31. decembrī un 1. janvārī braucieni sabiedriskajā transportā ir bez maksas, tāpēc praktiski izmaiņas stāsies spēkā 2. janvārī. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.